Esiet sveicināti jaunākajā kanāla Laika doma raidījumā. Ja esat šeit pirmo reizi, tad varu pateikt, ka parasti runāju vai nu par vēsturi, valodniecību, vai arī kādu mūsdienu sabiedrībai svarīgu tēmu par sabiedrības problēmām. Bet šoreiz pievērsīšos gana neparastai tēmai, kura tomēr mūsdienās paliek aizvien aktuālāka. Tas būtu par alternatīvo vēsturi, jeb, kā dažiem to patīk saukt, par īsto, pareizo vēsturi, kuru it kā slēpj no sabiedrības. To darot vai nu kādas lielas valstiskas vai reliģiskas organizācijas, kā piemēram Katoļu baznīca vai brīvmūrnieki, vai arī vienkārši vēsturnieki, kuri negrib pieļaut, ka viņu vecās teorijas apgāž, un nevēlas pārrakstīt vēstures grāmatas. Tā vismaz saka šo alternatīvo versiju izplatītāji. Un izvēlējos šo tēmu tādēļ, ka tiešām ik pa laikam saņemu apsūdzības, ka es it kā slēpjot šo patieso vēsturi. Bet paskatīsimies kādus piemērus. Teiksim, man pat speciāli sūtīja vēstuli uz e-pastu, kur ir: Labdien! Noskatījos jūsu video par biržu vēsturi un jutos vīlies, pats sašutis. Un tāda sajūta ir tāpēc, ka principā labi iesākts darbs noved mūs pie kārtējiem vēsturnieku meliem. Tad vēl viens piemērs no diezgan aktīva šī kanāla komentētāja. Pamēģini baltu valodas salīdzināt ar rusu, nevis krievu valodu. Latgaliešu un lietuviešu valodas ir vistuvāka rusu valodai. Rusu valodas alfabēts bukvica satur 49 burtus, un uzraksti rusu valodā atrodami no Pirenejiem līdz Kalifornijai, arī uz raudu mūra. Tad nāca Dievs un radīja tautas nesenāk kā pirms 250 gadiem. Tad vēl kāds piemērs. Palasi Oļģertu Žilicki, Valdi Šteinu, Prāvestu Kaveci un daudzus citus. Palasi Dainas. Slāvi, iekavās sklāvi, vergi, valodas vienmēr ir līdzīgas. Slāvi zog baltu vēsturi. Starp citu, lielāko daļu no šiem autoriem patiešām esmu lasījis, un par to arī turpmāk raidījumā būs. Tad te vēl tiek pieminēts vēl kāds autors, piemēram, vai esam lasījuši Edgara Šēnberga 1994. gada darbiņu Sensorum 4 un Sensorum 4b? Daži citātiņi. Tagadējā Latvijas teritorijā dāki rumāņi ieradās jau 1. gadsimtā, visvairāk pēc 107. gada, kad Dakija ilgās cīņās zaudēja neatkarību. Viņi sev līdzi atnesa dzelzi, daudz romiešu monētu, ko te atrod depozītos, ierīkoja vīna dārzus, jo pie tā pieraduši. Bija šeit dominējoši no 1. līdz 5. gadsimtām, mūsdienās viņu pēcnācēji ir sēļi. Un te vēl, piemēram, kāds piemērs. Vikingi ir Romas impērijas sabrukuma pēc perioda Eiropas dienvidu un rietumu piejūras teritoriju, kā arī Vidusāzijas un nedaudz Ziemeļāfrikas bandītu izlase. Saukti arī kā hami, pirāti, konkistadori, varjagi un tam līdzīgi. Nevar izslēgt kādu skandināvu klātbūtni tajos, varbūt tur bija pieklīdis arī kāds kursis vai līvs, bet absolūti droši var teikt, ka vikingi nebija skandināvi, kur nu vēl kurši. Tā patiesībā dažādu šādu piemēru ir diezgan daudz, un tas izskaidrojams ar to, ka īpaši mūsdienās, zināmā mērā arī agrāk, tiešām aizvien vairāk parādās dažādas alternatīvas versijas par vēstures notikumiem. Un dažas no tām pilnībā izmaina izpratni par to, ko mēs domājam par vēsturi. Un nav gluži tā, ka es tās nezinu. Patiesībā varu atzīties, ka savā laikā biju diezgan ieinteresēts tajās un bieži tās lasīju. Šobrīd arī pa laikam paklausos kādu alternatīvās versijas variantu, jo galvenokārt tāpēc, ka tie man liekas interesanti
un tie tomēr palīdz arī kaut ko iemācīties. Lai gan tagad mūsdienās es jau ļoti reti ticu kādai no šīm teorijām. Lai gan, protams, ir atsevišķi gadījumi, kad tās var palīdzēt pamanīt kādas lietas, ko savādāk tu nebūtu redzējis. Un ko tad šajā raidījumā es darīšu? Sākumā pastāstīšu, kā es pats vispār iepazinos ar alternatīvo vēsturi, došu kādus piemērus, un pēc tam pastāstīšu galvenās pazīmes, kas ir raksturīgas būtībā visiem alternatīvās vēstures darbiem, un kas ir tie, kas padara šos darbus visai mazticamus. Kādi ir galvenie iemesli, kāpēc es tomēr savos video tos vai nu vispār nepieminu, vai arī pieminu reti un ar skepsi. Un galu galā pastāstīšu par savu ieceri turpmāk apskatīt dažus no šiem alternatīvās vēstures darbiem un izanalizēt tos tuvāk. Īpaši latviešu darbus, jo vismaz es personīgi nekur neesmu redzējis YouTube, kā kāds tos analizētu. Pirms sāku savu stāstu, lūdzu uzspiediet patīk uz šī video un padalieties ar to tālāk. Un abonējiet šo kanālu, jo tas palīdzēs algoritmam. Paldies! Tātad pirmo reizi ar alternatīvo vēsturi sastapos jau pamatskolā, kad no bibliotēkas biju paņēmis šo grāmatu Dievu laiki. Atceros, ka vēl stāstīju par to kādā no literatūras nodarbībām, un skolotājs man vēl jautāja, vai tad tu tiešām tam tici? Un jā, es toreiz atbildēju, ka ticu. Mūsdienās savas domas varbūt esmu mazliet mainījis, bet tomēr uzskatu šo par gana interesantu darbu. Šīs grāmatas galvenā doma ir tas, ka daudzi vēstures pieraksti no seno tautu mitoloģijām patiesībā apraksta nevis kaut kādas to laiku priesteru domas, bet gan reālas satikšanās ar pārdabiskām jeb citu planētu būtnēm. Teiksim, bieži varam dzirdēt tādus aprakstus, kā dievs ar liesmojošu karieti un dūmiem plūstot uzšāvās debesīs, kas, piemēram, var izklausīties līdzīgi kā raķetes pacelšanās, vai arī tiek pieminēti dažādi varianti, kur, teiksim, pie eģiptiešu piramīdām redzam zīmējumus uz sienām, kas atgādina, teiksim, elektrisko lampu vai lidojošo šķīvīti. Šī grāmata ir ar diezgan daudziem piemēriem šādiem, un ir ļoti daudzas arī citas līdzīgas grāmatas. Un, ja runājam par History Channel, kas ir ārzemju vēstures kanāls, viens no populārākajiem pasaulē, tad pat daudzus gadus jau tur rāda raidījumu ciklu senie citplanētieši, kur apskat ļoti daudzas šādas veida teorijas, kas savā ziņā apgāž šo mītu, ka šāda vēsture tiek slēpta, ka šādas vēstures versijas tiek slēptas. Tad jau nedaudz vēlāk lasīju arī šādu grāmatu Noklusētie arheoloģijas atklājumi, kur vai nu parāda attīstītas tehnoloģijas pie seniem cilvēkiem, kur tām it kā nebūtu jābūt, vai arī kādus noslēpumainus tēlus, noslēpumainus rakstus. Un tie, protams, visi tiekot slēpti no parastās publikas. Patiesībā es to lasīju tik sen, ka vairs nevarēšu tik labi komentēt, bet cik es saprotu, diezgan daudz no šiem atradījumiem patiesībā ir viltoti, bet es domāju, varbūt kādreiz kādā atsevišķā raidījumā apskatīšu tos tuvāk. Te ir jau pavisam savādāka grāmata, saukta Darvina maldi, kas savā ziņā ir savādāka, jo drīzāk pretēji tieši paļaujās uz burtisko bībeles lasīšanu, tātad uzskatot, ka pasaule ir radīta šķiet pirms 7000 gadu. Tur arī, piemēram, varianti, ka cilvēki šķiet ir dzīvojuši kopā ar dinozauriem, un, protams, kā pierādījumi it kā tiek piedāvāt dažādi arheoloģiskie atradumi ar apšaubāmu izcelsmi. Šeit to pieminu, lai vispār parādītu, cik daudzas un dažādas ir šīs versijas, un tās bieži pašas viena otrai nonāk pretrunā, lai gan katra vēlas it kā parādīt pareizo skatījumu, kas it kā tiekot slēpts no oficiālās vēstures. Tātad šie bija tādi vairāk fantastiski piemēri, bet pāriesim pie tiem, kas vairāk runā par
vēstures notikumiem, kurus apspriežu arī savā kanālā. Tātad šis jau būtu tā kā nākamais posms manā alternatīvās vēstures pētīšanā. Man tas sākās aptuveni ap 2008. gadu, kad sākās lielā krīze, un daudz meklēja izskaidrojumus tam, kā gan šī pēkšņā lielā krīze varēja tā negaidīti parādīties un izbojāt mūsu ikdienas dzīves. Un ap to laiku izgāja filma Zeitgeist Addendum. Tā šķiet bija pirmā tāda veida filma, ko es redzēju, un neskaitot dažādas versijas, ko tā rādīja par mūsdienu pasauli un mūsdienu banku sistēmu, tā vismaz pirmajā daļā diezgan daudz runāja arī par tādām tēmām kā reliģijas izcelsme, piemēram, rādot, kā kristietība ir izcēlusies no senās Ēģiptes un daudzu citu vidusjūras tautu reliģiju pirmsākumiem. Un starp citu, ja cilvēks reāli papēta tuvāk šos apgalvojumus no filmas, tad īstenībā tu var atrast diezgan daudz kļūdas, bet par to varbūt citu reizi. Šoreiz neanalizēšu šo darbu. Parādu kā piemēru. Tad pavisam drīz pēc šās filmas es sāku meklēt visu kaut ko līdzīgu un uzdūros amerikānim Viljamam Kūperam, jeb Billam Kūperam, un viņam bija vesels lekciju cikls saukts Mistērija Babilona, kur galvenokārt apskatīja dažādas slepenās biedrības, gan sākot vienkārši no senajiem saules pielūdzējiem, gan piemēram no agrīnajiem Pitagoras sekotājiem, templiešu bruņiniekiem, brīvmūrniekiem, Illuminati, Rozenkreiceriem, kā arī kaut ko jaunāk, kā piemēram Skull and Bones vai Bohemian Grove, kas pārsvarā ir Amerikā. Un būtībā tur bija vismaz kādi 40 raidījumi, un tos man likās ļoti interesanti. Es pieļauju, ka kaut kad nākotnē arī savā kanālā es kādu no šīm biedrībām vairāk apskatīšu. Visdrīzāk, kā tieši brīvmūrniekus, ja tie ir paši izplatītākie un ir darbojušies, kā arī joprojām darbojas arī Latvijas teritorijā. Un te nu es nonāku jau pie tādiem kārtīgākiem vēstures darbiem. Viena no pirmajiem tādiem bija Māra Lindes grāmatas, kur viņš sāka stāstīt par baltiem, vēlāk arī par slāviem un citām tautām. Patiesībā šīs grāmatas ir diezgan nopietnas, jo tiešām arī analizē reālus vēsturiskos avotus. Tikai varbūt tas veids, kā viņš to pasniedz, ir diezgan tendencios, jo parāda vienu šo pusi parasti tieši baltus, kā tikai labā gaismā, un tad, protams, ir šī otra puse, kas ir absolūtais ļaunums. Bet kādā gadījumā, jā, Māra Lindes darbus savā ziņā var skatīties. Te, piemēram, otra grāmata Rusa, pēc tam nāca, laikam, Kijevas Rusa vai Maskavija, pēc tam ir Prūši, Lietuva. Ja nemaldos, šobrīd viņam jau ir kādas 11 grāmatas, bet tagad es vairs jaunākās neesmu skatījies. Tad vēl viens piemērs Oļģerta Guļāna darbs Par ko klusē vēsture. To šķiet lasīju kaut kur vidusskolas laikos. Tur diezgan daudz pieskārās slepeno biedrību darbiem, kā arī paskatījās savādāk arī uz senākiem notikumiem, kā piemēram par vikingiem. Manuprāt, tas viens komentārs, ko es lasīju no sava kanāla kā piemēru, visdrīzāk nāk no šīs grāmatas vai no kādas ļoti līdzīgas grāmatas. Te, protams, arī visa vēsture tiek parādīta kā liela cīņa starp šajā gadījumā kristiešiem un senajiem dievturiem un pret, es nezinu, kā to pareizi saukt, viņš laikam sauc par sātanistiem vai ko tam līdzīgu, bet, vairāk tā kā tēmēja pret padomju režīmu, to priekštečiem un arī pēctečiem. Tad jau nedaudz vēlāk atradu tādu interneta lapu kā Icebergs LV, šobrīd viņu vairs nepastāv, bet tur es atradu iespējams pašus slavenākos alternatīvās vēstures darbus tieši par latviešu un baltu tēmu. Tad viens no tiem ir Andreja Kavača darbs Baltu senvēsture. Tajā būtībā balti tiek parādīta kā viena no galvenajām pasaules pirmtautām,
un baltu valoda tātad arī bijusi kā pirmvaloda. Šeit Andrejs Kavets it kā piedāvā arī baltu rakstības piemērus, par kuriem es runāju savā iepriekšējā raidījumā par rakstību Latvijā pie Baltiem un Ziemeļa Eiropā. Šeit mūsu senču vēsture patiešām tiek apskatīta jau pavisam savādāk nekā tas tiek pieņemts. Ļoti daudz viņš balstās dažādiem vietu nosaukumiem, kā arī vārdiem citu tautu valodās, tie tiek salīdzināti ar diezgan īpatnējām metodēm. Un te ir vēl viens līdzīgs darbs Oļģerta Ziļicka. Šeit ir parādīta baltu tautu civilizācija Eiropā un pasaulē, kas ir grāmata, ko viņš tādu kā mazu bukletiņu izdeva, bet tā patiesībā ir konspekti no viņa lielākā darba, kas saucas Ļaujiet ielu atveses dzīt. Tas ir pieejams tikai internetā un ir tiešām apjomīgs darbs. Manuprāt, arī šis iepriekš pieminētais Andrejs Kavets no viņa diezgan iespaidojās, ņēma tā kā iedvesmu, bet šeit jau daudz lielākos apjomos arī stāsta par to pašu, ka balti bijuši gandrīz lielākā daļa no senajām tautām, kas apdzīvojušas Eiropu, ka pēc tam būtībā daudzas nākošās tautas ir cēlušās no viņiem, kā arī to valodas. Un pats Žiļickis stāsta, ka viņam to esat nodevusi viņa vecmāmiņa, kas piedrot pie tādas kā senas mutiskās tradīcijas nododošas dzimtas, kuras uzdevums it kā esat bijis arī paudžu paudzē nodot šo informāciju, kas nekur nav citur pierakstīta. Starp citu šim darbam arī ir diezgan daudz papildus literatūras klāt, ko viņš it kā izmanto kā avotus, tie ir vairāki simti, tā ka tiešām apjomīgs darbs, bet, kā jau teicu, daudzi šie apgalvojumi patiesībā nāk it kā no viņa vecmāmiņas, nevis no šiem avotiem. Te tad jau vēl savādāka literatūra, kuru arī toreiz uzsāku lasīt no Aizbergs LV. Tur vairāk bija piedāvāti tādi kā fragmenti tulkoti, nevis visas grāmatas. Un te, manuprāt, ir viena no slavenākām šāda veida grāmatām Cianus gudro protokoli. Šis jau vairāk piedrāts pie tā saucamā sazvērstības teorija žanra. Un būtībā apskata kādu cilvēku grupu, bet pēc nosaukuma var noprast, ka tie droši vien ir žīdi jeb ebreji, kuri plāno pasaules kundzību, un tur būtībā ir izklāstīts viņu plāns, kā viņi to darīs. Un, protams, tas ir pastāstīts tā, ka viņi to jau ir darījuši sen, un daudzas revolūcijas un kari it kā ir izraisīti no viņa puses tieši ar šo mērķi panākt pasaules kundzību. Te arī līdzīgs darbs, piemēram, zem Skorpiona zīmes, ko sarakstījis pat Igaunis, arī plaši stāsta par šīm slepenajām organizācijām. Es teiktu, ka savā ziņā tā ir šo Cianus gudro protokolu modernāka versija, bet galvenā doma arī tā pati, ka būtībā visas revolūcijas un karus izraisa šaura cilvēku grupiņa, kura to dara savu sautīgo mērķu īstenošanai. Te arī kādi krievu darbi, piemēram, Udar ruskih bogov, jeb krievu dievu trieciens, arī runā par dažādām sazvērstībām, īpaši no žīdu puses. Tur parāda, kā būtībā šīs reliģijas tiek lietotas, lai pavardzinātu cilvēci un pakļautu sev, un ka alternatīva tiek dot tā kā sanā slāvu ticībā, jeb jezičestvas, kā jau kurš to sauc. Katrā gadījumā tur ir daudzi ļoti dīvaini apgalvojumi, kurus, ja kārtīgi parokas, tad diezgan viegli var atrast, ka tie ir visai maldīgi, bet par to varbūt kādos no nākamajiem raidījumiem. Un te vēl kāds no pēdējiem piemēriem. Šis darbs ir arī no latvieša Edgara Šenberga, un tas vairāk paļaujās uz vietvārdu izpēti. Būtībā viņš ir pētījis daudzus latviešu vietvārdus un izsecinājis, ka liela daļa no tiem ir cēlušies it kā no ķeltiem. No dažādām ķeltu ciltīm, gan velsiešiem, kimbriešiem, tur gēļiem, arī galliem, dažos gadījumos arī no grieķiem vai skandināviem. Būtībā viņš ar to it kā parāda, ka senos laikos šīs teritorijas ir apdzīvojušas tieši šīs tautas,
un mēs kaut kā esam saglabājuši šos senos nosaukumus. Arī šim darbam ir daudzas daļas, man ir kādas 3, bet kopumā ir laikam vismaz 11, un tas ir kā piemērs alternatīvajai vēsturei, kura pārsvarā tiek balstīta uz valodniecību. Šo darbu noteikti kaut kad nākotnē vēl paskatīšos tuvāk. Bet tagad pie svarīgākā. Kāpēc, lai gan es esmu diezgan daudz šos darbus pats lasījis, klausījies un savā ziņā arī ticējis, kāpēc tomēr tagad esmu mainījis savas domas un par to vairs nestāstu, kāpēc man liekas, ka šie darbi ir maldīgi vai vismaz lielākoties maldīgi, paskatīsimies galvenās pazīmes, kas apvieno visus šos darbus. Un arī to, kāpēc šie iemesli būtībā arī izslēdz šo darbu patiesumu. Tātad noteikums numur 1. Gandrīz visi šie darbi, vismaz tie, kas apskata vēsturi lielākā laika periodā, stāstīts par to, ka agrāk ir bijusi kāda viena lielā pirmtauta, varbūt ne pilnīgi visai pasaulē, bet vismaz šim reģionam, kura ir visdrīzāk valdījusi lielās teritorijās, piemēram, visā Eiropā, bet varbūt pat visā Eirāzijā vai pat varbūt arī Amerikā, bet kaut kādu iemeslu dēļ ar laiku viņi ir zaudējuši šīs teritorijas un tagad it kā ir palikusi necilāka. Un te nonākam pie nākamās pazīmes, pēc kuras būtībā sanāk, ka šī darba autora tautība parasti arī nosaka to tautību, kur kāda ir šai lielajai tautai, kas it kā kādreiz ir bijusi liela, varana un nesusi visas šīs gudrības. Tātad, piemēram, ja šī darba autors ir latvietis, tad, protams, šī tauta ir bijusi senie latvieši vai vismaz senie balti. Ja darba autors ir krievs, tad tie būs krievi vai slāvi. Tāpat, piemēram, ar ģermāņiem vai, piemēram, somiem, zviedriem. Dažos gadījumos ir bišķi savādāk, piemēram, pie tādām valstīm, kurās nav šīs it kā dominējošās tautības, kā, piemēram, ASV, tad tur šī dominējošā tauta būs, piemēram, atlantieši vai šie paši citplanētieši, vai vispār kāda tā kā, teiksim, balto vai melno cilvēku pirmtauta. Starp citu, viens no pirmajiem šāda veida darbiem arī tika izveidots ASV. Tas notika neilgi pēc civilā kara tur, tātad nedaudz pēc 1860. gada, kad tāds viņiem politiķis Ignātijs Donolejs sarakstīja pirmo grāmatu, kur it kā šo seno civilizāciju, kas valdījusi par lielu daļu pasaules, salīdzināja ar atlantiešiem. Šī civilizācija bija augsti attīstīta, katrā gadījumā daudz vairāk tehniski attīstīta nekā citas tautas pirms pāris tūkstošiem gadu, un dažos gadījumos saka, ka tā bija pat vēl attīstītāka, ja ne tehniski, tad vismaz morālā ziņā. Un šādu versiju tiešām ir daudz un dažādas. Tā, piemēram, ir lielā Tatārija, kas vairāk izplatīta pie krieviem, kas it kā stāsta par seno civilizāciju, kas gājis pa visu Ziemeļu Āziju un droši vien arī pa Eiropu. Krievu gadījumā tur saka, ka tie ir senie slāvi vai pat senie krievi, bet es zinu, ka arī amerikāņiem ir savas versijas par šo lielo Tatāriju, kas laikam ir diskus savādākas. Man gan nav sanācis tās pārāk lasīt. Te lūk ir parādīta tieši šī atlantiešu it kā civilizācija, tātad te būtu Atlantija, un viņa ir izplatusies gan Eiropā, Āzijā, Amerikā, un tas, ka šī it kā senā attīstītā civilizācija tiek parādīta kā izplatusies pa visu pasauli, vai vismaz liela daļa no tās, arī ir viens no iemesliem, kādēļ tas ir tik neticami, jo būtībā jo lielāks ir tās izplatības areāls, jo lielākai iespējai būtu jābūt, ka mēs mūsdienās arī to atrodam. Bet kā nesen arī, piemēram, Joe Rogana intervijā atzina viens no populārākajiem mūsdienu alternatīvajiem vēsturniekiem vārdā Grahams Hancocks, kad viņu tiešām viens arheologs tā kārtīgi iztaujāja, viņš pats bija spiests atzīties, ka
Jā, šobrīd mēs neesam atraduši tiešus pierādījumus šīs civilizācijas eksistencei, bet viņš to centās attaisnot ar to, ka vēl ir daudzas vietas, kur arheoloģiskie izrakumi nav veikti, un tādēļ ļoti iespējams, ka kaut kas tāds tiks atrasts tikai nākotnē. Tā ka būtībā to pamato tikai ar to, ka, ja vēl tas nav atrasts, tas nenozīmē, ka tā nav, jo mēs nevaram pierādīt, ka kaut kas tāds netiks atrasts nākotnē. Nu, protams, ja kaut kas tāds tiks atrasts, tad mēs būsim gatavi arī pārskatīt šo vēsturi, bet kamēr tas nav noticis, tikmēr pieturēsimies pie tā, kas mums ir tagad. Te mēs nonākam jau pie vienas no šīm latviešu versijām. Šķiet, šī ir ņemta no Kāvača baltu senvēstures, un to mēs, piemēram, redzam, ka prūši kurši ir atzīmēti Francijā, tā kā domājams tur diezgan, visā Francijā, tātad lielas teritorijas ieņēmuši. Galindi ir šeit, varbūt vēl kaut cik precīzi. Daudziem, piemēram, zemgaļus vēl patīk ielikt arī vai nu Francijā vai Itālijas ziemeļos. Te vēl ir sambi, kas arī kā ir balti. Un būtībā, visas šīs tautas, kas te minēti, haruļi, ligūri, umbri, obri, ukri, venedi, viņa prāt ir senie balti. Tātad, kā jau minēju, šīs teorijas pastāv pie daudzām tautām, un būtībā katras no tām cenšas pavilkt, tā teikt, sedziņu uz savu pusi. Kas, protams, ir viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc šīs teorijas nevar būt patiesas. Jo kā gan var būt paties tas, kur katrs tā kā alternatīvais vēsturnieks stāsta savu versiju par to, kas tad bijuši šī lielā civilizācija, kas mūsdienās ir vai nu sarukusi, vai varbūt pat izzudusi. Nu te vēl pēdējais piemērs, kur, piemēram, arī kāds šķiet no Slovēnijas vai Slovākijas arī stāsta par to, kā lielā Tartārija bija vai nu Slovēņu vai vispār kopējā slāvu valstība. Un, te mēs pat redzam, ka viņa stiepusies pilnīgi pa visu Āziju, šķiet. Un kāda gan sagadīšanās, ka tieši šīs senās tautas pēctecis ir tas, kurš to ir atklājis. Es šeit nevēlos uzbrukt kaut kādai konkrētai tautībai, jo tiešām ko tādu var sastapt gandrīz visās valstīs. Šajā gadījumā es vienkārši pievēršos vairāk latviešiem un to tuvākajiem kaimiņiem, jo tas mums ir pašiem vissaistošākais. Te vēl viens piemērs, šoreiz no kontroversālās tautas žīdiem, jeb ebrejiem, kur it kā salīdzinot vārdu Abrahams un Brahmanis līdzību, ir cilvēki, kas it kā saka, ka viss hinduisms ir veidots no ebreju puses. Jo redzēju, šis Brahmanis patiesībā esot Abrahams, un ir pat tādi, kas visas jogas pozas cenšas tā kā salīdzināt ar senebreju rakstības veidu, rādot, ka it kā katra poza atbilst šim burtam. Kas to būtu domājis? Tad vēl viena liela pazīme visiem, vai vismaz lielākajai daļai no šiem alternatīvās vēstures stāstiem ir tas, ka tajos parasti ir viss ļoti melnbalti, jeb ir divas galvenās grupas. Viena ir tas absolūtais labums, kā varbūt arī pats moralitātes paraugs, no kā visiem būtu mācīties. Un tie, protams, ir tie senči, kurus pārstāv šis pats autors. Un otra grupa ir šis absolūtais ļaunums, kas gadsimtiem vai gadu tūkstošiem ilgi ir darījuši visu, lai apslāpētu šo labo pusi. Latviešu alternatīvās vēstures gadījumā tie bieži ir vai nu slāvi vai krievi, vai, piemēram, davos gadījumos, protams, arī kristieši, retākos gadījumos arī žīdi. Ja, piemēram, to stāstīs kāds krievs, tad parasti šie lielie pretinieki būs ģermāņi, varbūt konkrēti anglosakši. Citiem vairāk patīk tieši šīs slepenās organizācijas, kā Illuminati, brīvmūrnieki vai jezuīti. Bet katrā gadījumā šis lielais ienaidnieka tēls parasti sakrīt arī ar to, kas nepatīk šīs alternatīvās vēstures versijas autoram, kas reāli viņam nepatīk viņa ikdienas dzīvē. Kas ir kārtējā sakritība, vai ne?
Tad nākamā pazīme ir tas, ka šī alternatīvā versija ļoti cenšas izmainīt vēstures chronoloģiju, un vai nu to ļoti saīsina, vai arī pagarina. Piemēram, šajā gadījumā ir vairāki alternatīvie vēsturnieki, piemēram, šis Krievu Fomenko, un arī viņam daži agrākie pirmsteči, kā arī mūsdienās, piemēram, pat TikTokā ir tādi cilvēki, kuri izplata versiju, ka senā Roma nemaz neeksistēja, un ka viss tas, kas tiek aprakstīts par seno Romu, būtībā tika safabricēts kaut kad viduslaikos, pārsvarā no katoļu baznīcas puses. Jā, redzi kolorīti no seniem laikiem līdz pat mūsdienu TikTokam. Tad otrā galība, protams, ir tad, kad dara pilnīgi pretējo, mūsdienu laiku skalu tieši palielina. Piemēram, ir šis dīvainais darbs slāvu āriešu veidas, kuri runā par, manuprāt, 100 vai pat 200 tūkstošu gadu senu vēsturi, kurā jau var atrast šos senos slāvus āriešus, kuri jau tad darījuši lielus darbus, pat laikam lidojuši citām planētām, vai arī sagaidījuši ciemiņas no citām planētām. Un, protams, līdz pat mūsdienām tie ir saglabājušies, tikai tagad tie ir apspiesti no šīs noslēpumainās ļaundaru puses, jeb varbūt ne tik noslēpumainās, tā, protams, šajā darbā tiek aprakstīta, bet redzēs, ja man sanāks laika, varbūt arī kādreiz apskatīšu to tuvāk. Te mēs redzam šo pašu Fomenko darbu, kurā būtībā viņš piedāvā pilnīgi alternatīvu vēsturi lielākajai daļai notikumu. Viss ir it kā noticis daudz nesenāk, nekā tas ir stāstīts oficiālajā vēsturē, un bieži visi šie tēli ir pavisam ar savādāku izcelsmi nekā stāsta oficiālā vēsture. Kā redzam, ir vairāki sējumi, un pat dzirdēju, ka Krievijā esot atklāts muzejs tieši šai alternatīvajai vēstures versijai. Es gan neesmu tur bijis, tā ka nemācēšu pateikt. Te mēs redzam vēl savādāku versiju. Te rāda tieši šo Atlantīdas dibināšanu, kas it kā notikusi pirms 50 tūkstošiem gadu. Man liekas, tas pat nesakrīt ar šo grieķu leģendu, jo viņi tur runāja vairāk par laiku kā 10 tūkstoši gadi pirms mūsu ēras. Bet katrā gadījumā, pašā pamatā ir šīs senās civilizācijas, kuras bijušas augsti attīstītas, bet kaut kāda iemesla dēļ sabruka un vēl līdz pašam laikam vēl nav kārtīgi atklātas. Tad vēl viena bieži sastopama alternatīvās vēstures versija ir tā, ka tā paļaujas uz nesen atklātu vēsturisko pierakstu, kuru visdrīzāk ir atradis pats šis autors, un kā likums šī oriģinālā versija parasti saglabājas tikai šī autora noraksts vai pat tikai atstāstījums no atmiņām, bet, protams, šis esot bijis tas vienīgais darbs, kas atklājot patieso vēsturi, un visas pārējās rakstu liecības, kuras ir atrodamas daudz vairāk, esot tikai izdomājums. Vēl līdzīgs gadījums ir tad, kad pārlieku paļaujās uz vēstures avotiem, kas ir sarakstīti ilgi pēc laika, kuru tie apraksta. Kā viens piemērs ir 16. un 17. gadsimts, kad, piemēram, poļu aristokrātija izdomāja pēkšņi, ka viņi ir seno sarmatu senči. Lai gan par sarmatiem mēs runājam tikai mūsu ēras sākumā, bet šī viņu versija parādījās pavisam nesenāk, pirms aptuveni 300 vai varbūt lielākais 400 gadiem. Un nav skaidrs, ko viņi tieši to balstīja. Zināms ir tas, ka šie sarmati esot bijuši tikai senči poļiem, kas bija dišcili, jeb šļaktiči, un visi pārējie poļi tomēr esot bijuši slāvi. Un vēl pat mūsdienās daži cilvēki atrod uzrakstus ar šiem poļu aristokrātiem, kur tie parakstās kā sarmati, un turpina šo versiju par dīvaino poļu izcelsmi. Līdzīgi bija arī, piemēram, pie lietuviešiem, tikai pie viņiem bieži lietuviešu izcelsmi saistīja ar romiešiem. To viņi balstīja ar dažādu vietvārdu nosaukumiem un arī ar to, ka
ir daži vārdi lietuviešu valodā, kas ir diezgan līdzīgi latīņu valodai. Protams, pa vidu ir šie vairāk nekā 1000 gadu lielais periods, kurā mums nav neviena darba, kas ko tādu stāstītu, un tad pēkšņi pēc daudziem simtiem gadu it kā izlet šī jaunā versija, kas sevi lielākoties balsta labākajā gadījumā uz kādiem dažiem vietvārdiem vai vārdu salīdzinājumu, bet trūkst šīs iepriekšējās vēsturiskās izsekojamības tieši šai idejai. Mūsdienās šādas versijas pārsvarā ir atmestas, bet atrodas modernie alternatīvie vēsturnieki, kas pēkšņi tās atrod un uzskata par augstāko patiesību, kas tikusi slēpta. Lai gan, protams, ja kārtīgi parakņājas vēsturē, nav grūti kaut ko tādu atrast, un par šo tēmu es noteikti parunāšu kādā no nākamajiem raidījumiem. Un tā vēl viena no pēdējām pazīmēm, par ko es gribu pateikt, ir ka gandrīz visi šie darbi tiek pasniegt tādā tendenciozā, sensacionālā veidā, parasti diezgan agresīvi runājot pret visām alternatīvām, pret visām versijām, kas apgalvo kaut ko pretējo. Bieži šie darbi it kā ļoti izceļ to, ka viņu versija tiekot apspiesta, ka akadēmiskie vēsturnieki cenšoties to slēpt. Tomēr tas kaut kā netraucēja viņu darbiem būt pavisam viegli pieejamiem bibliotēkās, grāmatnīcās. Pēdējā laikā arī dažādos slavenos TV kanālos, gan jau pieminētajā History Channel, gan Netflixā, gan National Geographicā. Visos šajos lielajos ārzemju kanālos jau ir atrodami vairāki darbi, kur pavisam atklāti stāsta šīs alternatīvās vēstures versijas. Un tomēr joprojām cilvēki uzskata, ka tas tiek it kā speciāli slēpts. Un par pašu internetu vispār nerunāsim. Es domāju, ka katrs, kas gana ilgi bijis YouTube'ā, būs gana daudz redzējis šāda tipa video. Un es, piemēram, iesaku ierakstīt meklētājā, teiksim, Šumēri, Anunnaki vai īsta vēsture. To no tevis slēpj, šos pašus tekstus tikai angļu valodā, un jūs ļoti daudz ko atradīsiet. Bieži būs tā, ka šie alternatīvās vēstures video pat būs pirmāk nekā tā saucamie oficiālās vēstures video. Kas ir visnotaļ dīvaini, ja cilvēks apgalvo, ka it kā kaut kas tāds tiek slēpts. Un bieži pat diezgan lieli šo alternatīvo vēsturnieku darba apjomi tiek aizņemti tieši ar to, kā viņi stāsta, kā tas viss it kā esot slēpts. Pie tam parasti to dara diezgan tādā agresīvā veidā. Tagad jau pamazām tuvojamies šī raidījuma nobeigumam, bet vēlos vēl apskatīt, kādas tad ir populārākās metodes, kā vispār šie alternatīvie vēsturnieki parasti cenšas apstiprināt savas teorijas, vai jebkā jau viņi to parasti sauc nevis par teoriju, bet par patieso īsto vēsturi, kur ir vienīgā iespējamā īstā vēstures versija. Tātad pirmais no šiem veidiem, kā to viņi cenšas paskaidrot, ir izmantot kādu tautu, kuras šodienas pēcteči īsti neeksistē, bet kura vismaz daļēji ir sastopama senajos avotos, un kā likums tai parasti nav nekādu tādu īsti konkrētu liecību, kas parādītu to patieso valodu vai izcelsmi, tādēļ ir diezgan daudz vietas fantāzijai. Tātad diezgan populāras tautas, jeb ciltisko lietoja dažādas stepju tautas, kā piemēram tur avari, huņi, tie paši sarmati, diezgan populārs ir goti, vai piemēram, vismaz pēdējā laikā, bieži to esmu redzējis, populāri ir runāt par etruskiem. Te mēs redzam, ka piemēram ir afrikāņu izcelsmes vēsturnieki, kuri cenšas pastāstīt, ka etruski bija melnādainie, un tādējādi viņi kā cenšas parādīt, ka visa Eiropiešu civilizācija ir veidota uz viņiem. Ar etruskiem ir tā, ka mēs zinām, ka tie dzīvoja mūsdienu Itālijā, ka no tiem diezgan daudz mācījās romieši. Mums ir pēc saglabājušās viņu rakstu zīmes, kuras ir lielākoties atšifrētas, bet šo tekstu ir diezgan maz. Kā arī vispār mēs diezgan maz zinām par šo tautu, kas arī ļauj dažādiem mūsdienu alternatīvajiem vēsturniekiem
tur meklēt kaut ko tādu, kā īsti nav. Un tas apstiprinās ar to, cik patiešām daudzas dažādas mūsdienu tautas cenšas sev piesavināties šo tā kā etrusku mantojumu. Kā šeit redzam, ir šie āfrikāņi, kas cenšas teikt, ka etruski ir viņi. Tad, protams, ir versija, kurā etruski it kā ir slāvi vai tieši krievu senči. To, kā redzam, šeit pamato ar pašu nosaukumu, tātad etruski, etaruski. Vēl šie vēsturnieki to pamato ar to, ka etrusko alfabēts bija diezgan līdzīgs kirilicai, bet tas izskaidrojums ar to, ka gan kirilica, gan etrusko alfabēts abi ir cēlušies no grieķu alfabēta. Tas tomēr nemēsa daudziem vai nu krievu vai slāvu vēsturniekiem teikt, ka it kā etrusku rakstus viņi paši varot izlasīt, lietojot mūsdienu valodu. Es esmu skatījies vairākus video par to, bet neviens no tiem tā arī nekad nerāda, kā šie teksti pa taisno tiek lasīti. Parasti tiek izmantots kādas atsevišķas frāzes, un nav parādīts, kā tika nokļūts līdz šim gala rezultātam. Protams, tie nav tikai slāvi vai krievi. Arī šis pats Andrejs Kavacis ir apgalvojis, ka etrusku rakstus varot lasīt tieši balti. Tomēr, ja apskatāmies šos rakstus, tad redzam tomēr, ka tā ir pilnīgi savādāka valoda, un no visiem tiem vārdiem, kas līdz mūsdienām ir atšifrēti un atrasti, labākajā gadījumā varbūt kādi 10% varētu būt ar indo-eiropiešu izcelsmi. Un tajos gadījumos tiešām tie var būt saprotami, piemēram, tiem, kas prot vai nu kādu no latīņu valodām, vai to pašu latviešu vai krievu valodu, bet etrusku jautājumu vairāk apskatīšu kādā citā raidījumā, ja būs tāda interese. Un starp citu ir arī pilnīgi pretējas versijas. Piemēram, tieši nacistiskās Vācijas vēsturnieki uzskatīja, ka etruski esot bijuši tādi kā ļaunuma sakne, ka tie pilnībā nav bijuši saistīti ar eiropiešiem, un ka tie ir būtībā sabojājuši, piemēram, Vatikānu, ka šī iemesla dēļ, piemēram, katolisms esot korumpēta ticība, tas viss esot tieši dēļ etruskiem. Tā kā jā, redzam, ka pastāv šīs pilnīgi savādākās versijas par tautu izcelsmi un to lomu mūsu vēsturē. Tad vēl viena ļoti bieži lietota metode ir tieši vietvārdu salīdzinājums, piemēram, tiek meklēti kādi līdzīgi vārdi dažādās valstīs vai pat kontinentos, un tos patiesībā diezgan bieži var arī atrast, un es speciāli nolēmu veikt tādu kā eksperimentu. Es izvēlējos valsti, kas nav ne Eiropā, ne Āzijā, un jo kāpēc centos atrast līdzīgus vārdus, kuriem varētu piedāvāt latvisku vai baltisku izcelsmi. Kur, piemēram, paskatāmies karte. Nosaukums Beka. Tas ir pavisam izklausās latviski. Varbūt tas ir Beku vācēju ciemats. Paskatāmies Rungu, Rungas. Varbūt ciemats, kur taisīja rungas. Odiane. Varbūt Odiane, ar odiem. Goda, goda, ar godu kaut kas saistīts. Baru, varbūt kaut kas saistīts ar baru, ar cilvēku baru, kas atklājuši šo ciemu. Kabome, tātad kā bome, kaut kas līdzīgs bomim, varbūt tur viņi atradā kokus, no kuriem taisīja bomjus. Rekur, izliekts koki, kā gan to var nesaprast. Moke, varbūt moke, moku vieta. Penge, varbūt saistīts ar lietuviešu pinigas, nauda. Banze taka, kaut kāda taka. Bukulāni, izklausās pēc kaut kādas vietas Latgalē. Dukumane, ar kaut kas ar manīšanu, dūkumi. Šķiram tālāk. Luampa, kaut kas saistīts ar lampu. Kakupa. Te jau gan izklausās kā kaku upe. Imušo, kaut kas ar mušām. Kājelu, kaut kas ar kājām. Litoja, kaut kas ar līšanu, gandrīz kā Lietuva vai Liepāja. Sikatema, sīka tēma. Kapupa, kapu upe.
Nu, rekā, mēs atrodam diezgan daudz piemērus, un kā jums šķiet, no kuras valsts tas ir? Izrādās, tas ir no Dienvidu Sudānas, kurā vismaz, cik es zinu, pat alternatīvie vēsturnieki nekad nav centušies apgalvot, ka tur ir bijuši balti, bet reka mēs it kā spējam atrast diezgan daudz vārdus, pie kuriem, ja izmanto labi iztēli, var it kā salasīt kaut ko pat ļoti pazīstamu mums. Ar to es nevēlos teikt, ka es domāju, ka Dienvidu Sudānā ir kādreiz dzīvojuši balti, bet vienkārši vēlējos parādīt to, cik patiesībā viegli ir atrast šādas līdzības. Es domāju, ka kaut ko līdzīgu var atrast arī visās valodās, un tas norāda tikai uz to, ka mēs nevaram paļauties tikai uz vienkārši skaņu līdzību, bet arī jāskatās tas vēsturiskā perspektīvā, kur, piemēram, kur šie cilvēki reāli varēja kādreiz būti, un arī šis pats izrunas veids šīm vietām var būt pavisam savādāks nekā mēs te lasām, kā arī vietu nosaukumi var būt arī diezgan neseni. Un tas viss, protams, izskaidrojams ar to, ka lietojot cilvēkam izrunājumās skaņas, nav nemaz tik ļoti daudz to versiju, ko var izveidot. Ja vēl rēķina, ka katrā valodā ir varbūt pat daudzi desmiti vai pat 100 000 vārdi, tad ļoti liela iespēja, ka arī starp dažādām valodām tie var kādreiz sakrist, pat ja tie īstenībā nes pavisam savādāku nozīmi un pavisam savādāku izcelsmi. Protams, eksistē arī reāli pētījumi, kur pētot vietvārdus tiešām atrod kādu senu tautu pēdas, bet tas tādā gadījumā ir jāveic ļoti sistemātiski un ievērojot vispār veidu, kā valodas darbojās. Te ir vēl viens tāds diezgan ekstrēms variants, kur viens somu zviedrs it kā censties izveidot alternatīvu versiju tam, kā veidojies latīņu alfabēts. Viņš visus latīņu burtus saistā ar kaut ko no somu valodas, vai dažās gadījumos no zviedru valodas, un tie visiem ir diezgan, teikšu, traki izskaidrojumi. Un, ja es kādreiz vēlēšos to arī pastāstīt jums, iespējams būs jāveido tāda kā cenzētā versija. Un, ja jūs pameklēsiet vārdu Iors Boks, jeb Boka sāga, tad es domāju, jūs paši diezgan ātri sapratīsiet, kādēļ tas tā ir. Tad vēl viena bieža pazīme šajos alternatīvās vēstures darbos ir tas, ka viņi nemaz nerunā par kaut kādiem tiešiem pierādījumiem savām vēstures versijām. Viņi drīzāk izmanto kaut kādu spēlēšanu uz jūtām, uz emocijām. Kā jau iepriekš norādīju, parasti šajā versijā viņi cenšas tā kā parādīt paši savu tautu ļoti labā gaismā, un kaut kādu savu ienaidnieku, kurš varbūt šai tautai ienaidnieks ir palicis tikai nesen, cenšas parādīt kā kaut kādu lielo ļaunumu, kas visas vēstures laikā to ir apdraudējis. Tas parasti izraisa ļoti spēcīgas emocionālas sajūtas, kas tad arī tiek izmantotas, lai kaut kādā veidā apstiprinātu savu versiju. Tad populārs paņēmiens ir tā saucamā angliski Straumen teorija, Straumen paņēmiens, kas būtu tulkojamā kā salmu vīra vai putnu biedēkļa paņēmiens. Ko tas dara? Būtībā šis autors it kā izvirza kaut kādu apgalvojumu, ko ir it kā teikuši viņa pretinieki, jeb šie oficiālie vēsturnieki. Bet viss slēpjās tajā, ka šie oficiālie vēsturnieki tam nekad nav teikuši. Tas ir kāds apgalvojums, ko ir izdomājis tikai šis alternatīvais vēsturnieks. Un tā vietā, lai runātu tieši par reāliem faktiem no oficiālās vēstures, viņš cenšas apgāzt šo apgalvojumu, ko viņš pats ir izdomājis. Teiksim, ļoti bieži viņi sāk ar to, ka oficiālā vēsture par viņa senčiem sakot, ka tie esot bijuši mežoņi, ka tie neko vēsturē nav sasnieguši, un ka tagad viņš gribot apgāzt šos melus. Lai gan reāli, ja paskatīsimies vēstures grāmatās, īpaši mūsdienu vēstures grāmatās, jūs tur patiesībā neko tādu neatradīsiet. Nu, piemēram, ja runājam par latviešiem, varbūt kaut kur pirms 100 gadiem, vēl eksistēja, teiksim, kādi vācu vēsturnieki, kuri
uzskatīja, ka tur vēl 12. gadsimtā latvieši bija gandrīz vai akmens laikmeta stāvoklī, bet pēdējās 10 gadēs un īpaši jau mūsdienās tu neko tādu vairs oficiālās vēstures grāmatās nekad neredzēsi. Vispār parasti netiek izmantot tādi apzīmējumi kā, piemēram, atpalicis vai mežoņi, un bieži pat nonāk pie otrām galējībām, ka tieši cenšas būt pārāk politkorekti, kad vispār jebkurā gadījumā cenšas izvairīties no terminiem, kas kaut kādā veidā varētu it kā nonicināt to cilvēku grupu. Bet, ja jums tomēr liekas savādāk, tad es aicinu parādīt kādu no modernajām grāmatām, kur tiešām tiek kaut kas tāds teikts, apgalvots. Tad nākamais paņēmiens, protams, kā jau daļai iepriekš minēju, vairāk stāstīt nevis pašus faktus, bet par to, ka it kā šī vēstures versija tiekot noliegta, un ka iemesls, kāpēc to noliedz, ir tāds, ka tā esot patiesā vēsture. Es redzēju pat tik ekstrēmus gadījumus, ka kaut kur pat 4. daļa no visa darba vienkārši tiek aizņemta ar to, ka šis it kā vēsturnieks stāsta par to, ka viņš nevarot stāstīt to, ko tagad stāstot, jo visi viņam akadēmiķi to aizliedzot. Un tad sanāk, ka tā vietā, lai to stāstītu, viņš stāsta par to, ka nedrīkst to stāstīt. Cik interesanti. Tad vēl viena pazīme ir, ka tieši cenšas likt kopā daudzus un dažādus faktus, piemēram, vienu brīdi viņš apgalvo, ka šo cilvēku senči ir goti, citā brīdī apgalvo, ka tie ir ķelti, vēl citā apgalvo, ka tie ir, teiksim, avari, un visas šīs vēsturiskās tautas tiek sabās vienā lielā murskulī, lai gan tās nāk no dažādiem laikiem un dažādas valodas lietoja, un daudzas citas pazīmes, kas bija atšķirīgas. Un tad kā pēdējā pazīme, ko bieži lieto alternatīva vēsturnieki, ir tas, ka viņi vienkārši ignorē citus faktus. Viņi izvēlas varbūt vienu faktu, kurš vismaz daļai runā par viņa versiju, bet tajā pašā laikā viņš ignorē daudzus citus faktus, kas ir pilnīgi pretstatā viņa versijai. Tā, piemēram, viens no variantiem ir tas, ka es redzējis, ka viens alternatīvais vēsturnieks ļoti aktīvi apgalvo, ka kuršu senais nosaukums ir kureti. Viņš to tā kā pamato ar 15. gadsimta karti, kur tiešām ir rakstīts kureti, bet tajā pašā laikā viņš pilnīgi ignorē, ka ir gan skandināvu kronikas, gan cenclāvu kronikas, gan arī šīs mums jau zināmās vācu un katoļu baznīcas kronikas, kur šis vārds ir rakstīts savādāk. Piemēram, kūren, kurer, un no šīs versijas, ko viņš it kā visu laiku apgalvo kā vienīgo īsto, nav nemiņas. Tātad mums ir varbūt pat kādi 10 avoti, kas saka ko citu, bet viņš izvēlas skatīties tikai vienu vienīgo, kurš atbilst viņa versijai. Jā, man to patīk salīdzināt kā galvas bāšanu smiltīs. Tu redzi tikai to savu vienu patiesību un pārējo apzināti vai neapzināti ignorē. Ar to tad arī pabeigšu savu apskatu par alternatīvās vēstures galvenajām pazīmēm. Es domāju, tagad jau visi būs sapratuši galvenos iemeslus, kādēļ es reti runāju par alternatīvo vēsturi, jo vienkārši ir šie daudzie fakti, kas to padara aizvien mazāk ticamu. Protams, vieni var jautāt, kas gan slikts, ja kaut ko tādu runāt. Tas jau būtībā neko īsti neietekmē. Kāda tur starpība, kas tur senajos laikos ko darīja? Un savā ziņā es piekrītu, piemēram, ja ir kāds cilvēks, kurš tikai individuāli kaut ko domā, ja viņam tas liek justies labāk, kāpēc nē? Katram ir tiesības, tā teikt, dzīvot savā pasaulītē. Tomēr pavisam savādāk ir tad, ja kaut kas tāds notiek ar cilvēkiem, kas atrodas varas pozīcijās. Pie cilvēkiem, kas reāli veic kādus lēmumus, kas ietekmē citu cilvēku dzīves. Varbūt Latvijas gadījumā tas nav tik bīstami, bet ja pie alternatīvās vēstures ķerās kādu lielāku, spēcīgāku, ietekmīgāku valstu vadoņi, tad situācija var iziet pavisam bēdīgāk. Īpaši, kad aizrojās ar šo seno senču apzināšanu, kas it kā dzīvojuši daudzās izpastās teritorijās un kurās mūsdienās varbūt dzīvo jau citas tautas.
Es domāju, jūs zinat variants, kur kaut kas tāds ir noticis. Bet kāds tad ir mans gala viedoklis par šo alternatīvo vēsturi? Vai to vajadzētu aizliegt? Es pie tik radikālām metodēm nevēlētos nonākt. Es tomēr esmu par vārda brīvību un uzskatu, ka mums ir tiesības katram uzdot jautājumus par to, kas reāli ir noticis, un būt skeptiskam. Tas tiešām ir ļoti nepieciešams, lai atklātu kaut ko jaunu, jo, ja mēs visu laiku tuvēsimies pie vecā un izpētītā, tad ļoti maz ticams, ka mēs nonāksim pie jauniem atklājumiem. Es domāju, ka vaina ir nevis tieši tajā, ka cilvēki meklē kādas jaunas versijas, bet tajā, kā daži cilvēki to dara. Nav nekas slikts, ka cilvēks cenšas atklāt ko jaunu, un patiesībā tāpat nav taisnība, ka oficiālie vēsturnieki neko tādu nedara, jo ik pa laikam parādās kādi jauni vēstures atklājumi, vai arī mēs sākam savādāk saprast kādus notikumus, par kuriem mēs jau it kā zinājām. Taču tas viss ir jādara rūpīgi un jāizvērtē visi pierādījumi, visas liecības. To nevar darīt tā īsti pavirši, piemēram, paļaujoties tikai uz kādu vienu nozari, kā piemēram tikai valodniecību vai tikai kādu vienu vēstures liecību. Tā kā es vēlu visiem klausītājiem tiešām nezaudēt ziņkāri un meklēt kaut ko jaunu, būt skeptiskiem. Var jau būt, ka kaut kad nākotnē mēs tiešām atradīsim vēl ko sensacionālu, kas mainīs mūsu uzskatu par gan Latvijas vai pat lielāku reģiona vēsturi, vai pat visas pasaules vēsturi. Bet līdz tam mēs nevaram akli sekot nepārbaudītai informācijai, kurā ir tik daudz robi, uz kuriem es šajā raidījumā arī norādīju. Un varbūt tomēr ir viena lieta, ko tradicionālie vēsturnieki var mācīties no alternatīvajiem vēsturniekiem, un tas ir tieši informācijas pasniegšanas veids, jo bieži ir tā, ka alternatīvā vēsture tiek pasniegta interesantākā veidā nekā oficiālā vēsture, kas bieži arī izskaidro to, kāpēc to bieži skatās vairāk, īpaši internetā. Bet, protams, arī pērkot grāmatas. Es pat esmu ievērojis, piemēram, kad iepērkas kaut kādos gada tirgos un ir grāmatu stends, tad tur arī ļoti bieži dominē tieši alternatīvās vēstures grāmatas, nevis oficiālās. Acīm redzot, tās labāk pārdodas. Ar to tad arī pabeigšu savu apskatu par alternatīvo vēsturi. Ar to vēlos paziņot, ka jau drīzumā uzsākšu jaunu raidījumu ciklu, kur tieši analizēšu alternatīvās vēstures darbus. Sākumā sākšu tieši ar latviešiem, kā piemēram pieminēto Andreju Kavaci vai Žiļicki. To nedaru tāpēc, ka nevēlētos, lai latviešiem ir diža vēsture, bet gan tāpēc, ka, manuprāt, ir ļoti maz cilvēki, kas reāli ir analizējuši šos viņu darbus. Piemēram, YouTube es nezinu nevienu tādu, varbūt kāds atsevišķs akadēmiķis kaut ko ir uzrakstījis, bet man vismaz personīgi neko tādu nav izdevies atrast. Pēc tam, ja šis raidījuma cikls gūs lielu popularitāti un atzinību, tad es apskatīšu arī dažādu ārzemnieku darbus, gan no Krievijas, gan Somijas, gan Lietuvas, gan Zviedrijas, un varbūt vēl, ja jums interesē kādi konkrēti alternatīvie vēstures darbi, tad lūdzu atstājiet tos komentāros. Ja būs kādi darbi, kas īpaši izcelsies jūsu komentāros, tad noteikti vēlēšos tos apskatīt tuvāk. Jau drīz izlaidīšu savu pirmo video, kurā apskatīšu Andreja Kavača darbu Baltu senvēsture. Bet līdz tam lūdzu atstājiet savus komentārus, ko jūs domājat par alternatīvās vēstures tēmu, vai jūs paši lasat alternatīvo vēsturi, vai jūs tai ticat, un ja ticat, tad kāpēc, un ja neticat, tad kāpēc nē, un kuri darbi no tiem jums liekas visinteresantākie. Lūdzu atstājiet komentāros, padalieties ar šo video tālāk, kā arī abonējiet šo kanālu, ja jums interesē šīs tēmas. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!